тыльня. Sastrādājās baigām. Labi. Jā. Sveiki. Un tur arī šitais joks izdevās ļoti. Sandra Krast, nu tur visi tie vārti. Bet, ka māku uzblazdāt, ka vienkārši māku uzblazdāt. Nu, ja jau māca, tad jau jāmāk. Nē, redz aizputēt, tur ir arī Jānis Galvenovs, kas arī brīdzdīgs. Viņš kā ir atpikā, pats jau arī skat par realismu, bet viņš tur tā šļākstās un tādas, tā kā, es nav varbūt ir tāds akadēmisks realismu, bet atpik realismu. Bet ko tu saki par lielākiem izmēriem? Izmēriem? Tas ir mājienas, ko... Nē, nekāds mājienas. Es gribu kaut kā iziet no situācijas un uzdot tev jautājumu. Mākslas divums jau neslēpjas kvadrātmetros vietajā formas apjomā. Kāds mans uzskats, bet tas ir optimālais. Optimālais. Formā. A tīri praktiski, man nav kur šobrīd labāt. Vēl termīts, tad es varbūt esmu tiešos piliārdu kinda izmēriem. A šis tāds, jā, optimālais izmērs, kur es varu mašīnā pielādēt un artistā. Mākslas kolēģiem jāsaka vēl pravoties, es jau teicu. Vilnis bija tas, kur šitās te trubiņas pielika. Tieši tās tā. Visi var pakārties uz šitām trubiņām. Jā. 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 Es biju tikai bipulīši, un kas likās, ka tur pār daudz skrīt atlīdz, bet tas tajā brīdī bija. Es vēl gribēju atkārties. Jā, kā Tagad viņš pats saprocīja vēl teikt ir izlikties, kad ir stīnēši. Nē, man tas bija prieks toreiz, ka Vilnis tā vienkārši uzreiz piekrīt. Nu tā, tik atvērt, tik vienkārši, jā, izdarīts to visu. Un tas bija tāds prieks. Bet tev ir bērnu portrets? Tu jau esi labs portretists ļoti. Ļoti, nē, tas tik rāci nāk, ka tik par jā, vajadzētu pieķerties. Portrets tāds diezgan ir izmirstošs žanrs, ne? Tikko nopalasījāt. Par ko? Par portrets tās lekcijas. Vētā nevis izstāsti, jā. Viņš tikai par ietmēru, mēs varam tālāk turpināt. Nē. Nē, es vēl tik virtuāls nesteksim bērns. Jā, redzēt tā centrālā vieta, to vieta man visu. Man patika Toni Henry, kā zaulē, kad taisties par kaukāru.
Šis ir uz pannē, laikam. Tikai ar citā toni. Nu, redzīgs, ar kādās šitādās. Šis jau ir aizpūtē, lūtē. Aizpūtē. Laikmetīgās mašas, ne? Jā, es domāju, kas tu esi prieks padīt? Iniciālā.